Man ir iemācīti. Dārgie Latvijas iedzīvotāji, labvakar jūs mājās. Vecgada vakarā atveram durvis uz mūsu nākotni. Kas tad mūs sagaida? Atrodos vienā no daudzajām Latvijas vietām, ar ko varam patiesi lepoties. Rīgas Tehniskajā universitātē, kurā mūsu studenti, zinātnieki un mācību spēki strādā roku rokā ar Latvijas inovatīvajiem uzņēmumiem. Te durvis vēras arī zinātkāres centrs, kas radīts, lai veicinātu Latvijas bērnu interesi par fiziku, ķīmiju un tehnoloģijām. Tas arī mums vecākiem atgādina par bērnu izglītības un talantu izkopšanas nozīmi ikdienā. Plaukstošā valstī vislabāk saglabāsim pašu svarīgāko – mūsu latviešu valodu un kultūru. Lai mums būtu veiksmīga nākotne, attīstīsim mūsu cilvēku potenciālu. Un tam atslēgas vārds ir izglītība. Tikai zinātne un mācīšanās mums ļaus pilnvērtīgi konkurēt Eiropas Savienības un pasaules līmenī. Valsts nākotne sākas ar bērniem. Diskusijās par pedagogu darba samaksu un skolu izvietojumu mēdz pazust pats galvenais – mūsu bērni. Skola ir līdzeklis, lai bērni iegūtu labu izglītību un prasmes, ko likt lietā savas nākotnes labā. Ieguldījumi bērnos ir vislabākā investīcija. Latvijas iedzīvotāji, šonakt katrā mājā godināsim arī Ukrainas varoņus. Ukraiņu tauta cīnās arī par mums. Latvija ir brīva. Ar abām kājām nostiprinājusies rietumu pasaulē. Mums ir spēcīgi sabiedrotie. Nākamgad apritēs 20 gadi, kopš esam Eiropas Savienībā un NATO. Ne visiem to ir izdevies sasniegt. Valsts svēku nedēļā, Ādažu militārajā bāzē, es satikos ar Latvijas valsts aizsardzības dienesta pirmā iesaukuma puišiem. Drosmīgiem, pašapzinīgiem, ar Latviju sirdī un darbos. Tas deva jaunu enerģijas lādiņu un vēl vairāk stiprināja ticību mūsu tautas spēkam. Tāpēc neticiet tam, ko mēģina iestāstīt pesimisti vai apzināti panikas cēlāji. Pati esmu realista un tieši tā vadu Latvijas valdību. Ja aizsardzības un drošības jautājumos mēs ejam kopsolī un pat pa priekšu saviem sabiedrotajiem, tad pilnīgi pamatot ir sajūta, ka tādos pašos tempos mums vajag attīstīties arī citās jomās. Saprotami, ka vēlamies sevi salīdzināt ar valstīm, kurās ir attīstītāka ekonomika, lielākas algas un iekļaujošāka sabiedrība. Arī es sev vēlos un Latvijai noteikti augstākus mērķus. Tā ir izaugsme, ko sajūt ik viens, un arī cilvēcīga attieksme pret katru. Mazu problēmu nav. Pagātnē pieļautās kļūdas valsts pārvaldē gadu gaitā vairojušas pārliecība, ka varbūt labāk neko nedarīt, lai atkal nekļūdītos. Perfekts process, tā sakot, bet rezultāti nav. Tam nevaru ļaut turpināties. Lieliem valsts attīstībai svarīgiem ekonomikas un drošības projektiem vēlos noteikt skaidru valdības virsvadību. Tas ir nepieciešams, lai celtu mūsu Latvijas konkurētspēju. Tikko apritēja valdības 100 dienas. Šajā laikā atrisinājām jautājumus, kurus atsevišķi politiķi izmantoja populismam. Pieņēmām partnerības regulējumu, jo katra Latvijas ģimene ir vērtība. Ratificējām arī konvenciju par vardarbības pret sievietēm novēršanu. Vēl nepieciešams neatlaidīgs valsts iestāžu darbs, lai katrs savā mājā justos pasargāts. Esam sākuši mazināt birokrātijas slogu mūsu uzņēmējiem. Latvijas radošo un uzņēmīgo cilvēku idejas nedrīkst pazust administratīvo šķēršļu labirintos vai tikt apraktas papīru kaudzēs. Mana apņemšanās te ir skaidra. Ja valsts ir pārspīlējusi ar prasībām un kontroli, tad šīs važas laidīsim vaļā. Mīļie iedzīvotāji, Latvijas cilvēki ir spējīgi, talantīgi un sīksti. Nebaidīsimies spērt izlēmīgus soļus uz priekšu. Būsim drosmīgi. Vienlaikus novēlu ikdienas steigā atcerēsimies par galveno – savstarpējo laipnību, cilvēcību, rūpēšanos par saviem mīļajiem. Iepriecināsim darba kolēģus, pasakot viņiem kādu labu vārdu,
vai paldies. Piezvanīsim bijušajiem skolas biedriem, lai apvaicātos, kā klājas. Sniegsim palīdzīgu roku līdzcilvēkiem vai kaimiņiem. Novērtēsim to prieku, ko sagādā laimes un nedalītas uzmanības dāvāšana citiem. Atcerēsimies arī palepoties ar saviem un mūsu tautiešu veiksmes stāstiem. Vairāk uzticēsimies viens otram un vairāk mīlēsim viens otru. Laimīgu jums jauno 2024. gadu!